jau jūs zinat, esmu atgriezies Latvijā, man jau kādu ilgāku laiku ir bijis vēlme apciemot savu dzimto pilsētu Auci. Un to es arī esmu izdarījis, šodien esmu Aucē un aizbraukšu uz sev mīļām vietām. Tagad mēs esam atbraukuši uz Aucas vidusskolu, kurā arī es mācījos no 1. Līdz 9. Klasei. Un pilnībā izskatās viss citādāk, ne tā kā es to atceros. Ai, cik mīlīgi. Nu, čau! Vai, prieks atnāk! Prieks atnāk! Man sauc Aivo. Es kādreiz arī mācījos šajā skolā. Varat jūs man varat kaut ko uzdziedāt? Es arī sēdēšu solā. Čau! Zvaničkan, zvaničkan, Ziemassvētki brauc! Nu, malači! Aplauz pašiem sev! Šeit ir dažādi cilvēki sasniegumi, bet neviens nav manējies. Mēs jau nācām, viņas jau māja. Sveiki! Čau! Tika pa televizoru redzu viņu. Čau! Labdien, labdien! Es atceros, kā es šeit kartupeļus mizoju virtuvē. Veiksmi darbā! Paldies jums! Tik forši satikt bija. Tā kā vispār nebūtu pagājis laiks tāda sajūta. Un viņi man uzdāvināja skudru medu. Ļoti sweet. Nu šis bija kaut kas tiešām sirdi plosošs. Satikt visus onkulīšus un tantes. Vienkārši tik mīlīgi. Un viņi arī stāstīja, ka mēs bijām pirmie ciemiņi pēc 2 gadu. Pārtraukumu. Viņi bija vēl ekstra priecīgi par to, ka mēs uzdziedājām un vēl uzdāvinājām dāvanas. Tad mēs dodamies uz kultūras namu, kurā es pirmo reizi piedalījos vokālistu konkursā kopā ar savu mazo māsu Kristu. Mēs uzvarējām tajā konkursā. Man ir arī stāsts īstenībā par to estrādi. Aiz tās estrādes es bučojos pirmo reizi. Te bija Brīvdabas kino. Es neatceros tieši, kuru filmu rādīja, bet tas, man liekas, arī nebija svarīgi tajā reizē. Nu, apsties, cik te ir labi. Re, tāda nostaļģiska sajūta. Varat jāiet uzdziedāt uz tās skatuves. Iztēlosimies, ka šī ir Meža parka lielā estrāda. Salūza, ledus mums zem kājām, ziemā piekusā, salām atkāpties nācās. Es domāju, ka drīzumā ir jāatgriežās Aucē ar visu grupu. Uz lielo koncertu, tā kā Aucas doma, ja jūs klausaties, tā kā gaidu uzaicinājumu, šeit ir jābūt afišai ar Aivo Oski koncertu. Pīlā dzīts ir pieaudzis un atgriezies. Katru dienu, kad mēs atnācām uz bērndārs, mēs mammai vienmēr prasījām, lai pasaka, kas ir pusdienās. Tas, kas ir rakstīts uz tās tāfeles, vienmēr izšķīra, vai būs laba diena. Ja ir kaut kas negaršīgs, visu dienu sabojāt. Kādreiz pa šo aleju es gāju skolu ar savu māsu. Un starp citu, es dzīvoju tieši tajā mājā. Mēs tur ākstījāmies vienkārši un lējām ūdeni virsū kaimiņienai vienai dusmīgajai. Mums bija karš ar to kaimiņienu. Es pilnīgi biju aizmirst par tādām atmiņām. Kādreiz bija forši sajūta dzīvot Vecaucē. Tagad mēs dodamies apskatīt Vecaucas pili. Man tā ir vieta, kur es dabūju bučiņu no Bairas Vīgas Freibergas. Nu, nobeigumā, ko lai saka, tiešām forši ir atbraukt uz savu dzimto pilsētu, satikt cilvēkus, kurus tu neesi redzējis mūžību. Es nedomāju, ka es pats būšu tik emocionāls, jo es staigāju pa tām ielām, redzēju savu bērnu dārzu, skolu, skolotāju, kas vēl aizvien tur strādā. Vēlos aicināt arī jūs atgriezties savās dzimtajās pilsētās pie saviem radiniekiem, mīļajiem cilvēkiem, jo, teikšu godīgi, tas sasilda sirdi.